Dāmas un kungi, Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Augstgudēvēts valsts prezidentkungs, godātie klātesošie, lūdzu tieslietu ministri aicināt tiesnesi vēstu dušanai. Pamatojoties uz likumu par tiesu varas izstāstoto pāntu, aicinu tiesnesi Sandru Kalnu dot svēstu. Es, Sandra Kalniņa, uzņemoties tiesneša pienākumus, apzinos man uzticēto atbildību. Zvēru būt godīga un taisnīga, uzticīga Latvijas Republikai. Vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to tiesu spriest stingrā saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi un likumiem. Es, Kaspars Kukmelgs, uzņemoties tiesneša pienākumus, apzinos man uzticēto atbildību un zvēru būt godīgs un taisnīgs. Uzticīgs Latvijas Republikai vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to tiesu spriest stingrā saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi un likumiem. Es, Dagnija Balčevska, uzņemoties tiesneša pienākumus, apzinos man uzticēto atbildību un zvēru būt godīgi un taisnīgi, uzticīgi Latvijas Republikai, vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to tiesu spriest stingrā saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi un likumiem. Es, Sindija Zemīte, uzņemoties tiesneša pienākumus, apzinos man uzticēto atbildību un zvēru
būt godīga un taisnīga, uzticīga Latvijas Republikai, vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to. Tiesu spries stingrā saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi un likumiem. Latvijas valsts himna. Tiešām prieks sveikt jūs četrus jaunus tiesnešus mūsu tiesu varu ar tik labu un kvalitatīvu un profesionālu papildinājumu. Raugoties jūsu dzīves gājumā, es redzu, ka jums jau ir pieredze, jums ir zināšanas, lai godām pildītu augstos tiesnešu pienākumus. Un kā jūs arī tikko nododot tiesnešu svinīgo zvērestu teicāt, jūs spriedīsiet tiesu saskaņā ar likumu un taisnību. To es jums pilnīgi noteikti novēlu. Bet es arī novēlu jums visiem atcerēties vienu ļoti būtisku lietu. Katrs jūsu spriedums ir jāpamato ne tikai likuma vārdā un ne tikai ar likuma pantiem, bet ir jāskaidro cilvēkiem un sabiedrībā. Neaizmirstiet, ka jūs bieži vien esat par pēdējā ceļī, jūsu vārds bieži vien ir galvārds. Un tam galvārdam tajā vai citā vietā ir jābūt pamatotam un izskaidrotam. Es arī gribu sveikt visus ģimenes locekļus. Es domāju, ka jums tagad ģimenē būs ļoti svarīgi cilvēki. Patiesības sakot pārstāv viena no svarīgākajām mūsu varas atzariem. Un es tiešām domāju, ka arī jums visiem noteikti būs jums sevišķi pirmajās dienās, mēnešos, gados jāatbalsta, jādot viss tas lielais spēks, lai viņi savu darbu un savas pienākumus varētu tiešām pildīt godam un taisnīgi. Paldies, apsveicies!